Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Jāņa evaņģēlija 4. Nodaļā, kur sākot ar 27. Pantu, tā mēs lasam. Un tajā pašā brīdī nāca viņa mācekļi, un tie brīnījās, ka viņš runā ar sievieti. Tomēr neviens neteica, ko tu meklē vai ko tu runā ar viņu. Tad sieviete atstāja savu ūdens trauku, nogāja pilsētā un sacīja ļaudīm, nāciet, skatiet cilvēku, kas man ir sacījis visu, ko esmu darījusi. Vai tikai tas nav Kristus? Tad tie izgāja no pilsētas un nāca pie viņa. Pa to starpu mācekļi lūdza viņu sacīdami, rabī, ēd. Bet viņš tiem teica, man ir ēdiens, ko ēst, kuru jūs nezināt. Tad mācekļi citam sacīja, nebūs taču kāds viņam atnesis ēst. Bet Jēzus tiem sacīja, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas mani sūtījis, un piepildīt viņa darbu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šis nelielais fragments no Jāņa evaņģēlija ir tāds ļoti nozīmīgs atgādinājums kādam svarīgam, bet bieži ignorētam faktam. Un proti, sekošana Kristum, tas, ka mēs viņam sekojam, nenozīmē, ka mēs izprotam jau tagad to, kas Kristus ir, un ko viņš dar. Tās, ap citu, ir ļoti bieži izplatīta ticīgo vai baznīcas kļūda. Uzskatīt tieši to, ka fakts, ka mēs sevi saucam par Kristus mācekļiem, it kā tas liecina, ka esam sasnieguši kaut kādu garīgu attīstību, ka mēs esam kļuvuši dziļi cilvēki, labi saprotam noris sev apkārt. Diemžēl, tā nav. Mēs lasam, ka Jēzus mācekļi, ieraugot Jēzu, sarunājamies pie akas ar kādu samariešu sievieti, nodemonstrē to, cik viņi ir ļoti tālu no kaut kādas iedomātas pilnības, gan teoloģiskā, gan arī dziļi personiskā līmenī. Pirmkārt, viņi, kā jūs ievērojāt, pat neinteresējas par to, ko Jēzus šai sievietei stāsta un ko tad viņi runā. Viņu galvenais jautājums ir, ar ko Jēzus sarunājas, kāpēc viņš sarunājas ar sievieti, kas tālaik pasaulē, protams, nav pieņemts. Un tas ir mums svarīgs atgādinājums, ka Jēzus attieksme pret sievietēm ir vienmēr bijusi daudz atvērtāka un daudz brīvāka un dziļāka nekā viņa uzticamajiem mācekļiem. Un tas, starp citu, interesanti, ka priekšplānā izvirzās tieši dzimums. Šie mācekļi arī nebrīnās par to, ka viņi ir samarieti, kādas citas ticības pārstāvi, vai ka viņi ir grēciniece, kurai diezgan sarežģīta privātās dzīves vēsture. Nē, tas viņus neuztrauc. Viņus uztrauc, ka Jēzus runā ar sievieti. Tā it kā tas būtu vēl bīstamāk un vēl sliktāk nekā, ja viņš runātu ar neticīgo vai kādu grēcīgu cilvēku. Nu, tik tālu varētu sacīt, viņi nesaprot to, ko Jēzus dara un kā viņš redz lietas. Bet tā nav vienīgā problēma, jo no otras puses, ja vēl tas viņu sašutums būtu tāds īsts un tādā lielā pārliecībā balstīts, bet nē.
mēs lasām kaut ko ļoti svarīgu par viņu personībām. Mēs lasām, ka viņi brīnās un runā un jautā, bet tai pašā laikā neuzdrošinās pašam Jēzum jautāt neko. Tā it kā teksts sacītu, ka viņu sirdis ir pilnas ar aizspriedumiem, daudz ko nesaprast, bet viņiem pietrūks drosmes pat pajautāt Jēzum. Bail pievērst uzmanību. Pajautāt, nu kāpēc tad tu to dari? Un kā jūs saprotat, tas lieliski parāda to, cik nenobrieduši dažkārt Kristus mācekļi mēs esam. Kā mūsu iekšējais un ārējais nebūt nav saskaņā. Viņi klusē, iepratī Jēzum, bet savā starpā droši vien pārdomā un pārunā šīs lietas. Un tāpēc vēlreiz gribu uzsvērt šī epizode pie akas atgādina, ka būt Jēzus māceklim, un neviens jau nešaubās, ka šie pa īstam bija Jēzus mācekļi. Būt Jēzus māceklim nenozīmē būt apguvušam, izmācījušamies šajā viņa skolā. Būt Jēzus māceklim, tas var nozīmēt arī to, ka mēs vēl ar vien, varbūt ir pagājuši gadi, bet mēs ejam vēl ar vien pirmajā klasē. Un droši vien nevajadzētu cilvēkam, kas ir apguvis tikai pirmās klases, pirmās stundas, sacīt, ziniet, es arī esmu gājis ģimnāzijā. Jā, jā, nu tu esi sācis iet. Jā, savā ziņā tu esi gājis, bet tik maz esi apguvis, ka varbūt nevajadzētu pārāk tagad lepoties ar saviem panākumiem. Tāpēc būt Jēzus māceklim nozīmē nemitīgi pilnveidoties. Un jā, no vienas puses mēs jau esam pestīti ar to, ka mēs ticam Kristum. Un svarīgi to saprast. Ar to mēs esam nostājušies uz kādu ļoti svarīgu ceļu. Mēs esam izdarījuši varbūt kādu ļoti svarīgu izvēli, kas pat par sevi jau ir, starp citu, liela Dieva žēlastība. Kādā brīdī mēs esam nostājušies, ja tādrīkst teikt, nevis pretī Jēzum, bet Jēzus pusē. Tā pusē, kuru mēs paši vēl slikti saprotam, bet par kuru ticam, ka viņam ir taisnība. Ļoti bieži cilvēku kristīgais ceļš sākas tieši ar šādu vārdos grūti formulējumu uzticēšanos vai nojausmu, ka tas gars, kas Kristu strāvo, pirms mēs vēl to aptveram, kas un kā, ka tas patiešām nāk no Dieva. Un tad mēs sakam, mēs gribam to piedzīvot. Tā ir ļoti svarīga izvēle. Virziens ir pareizs. Mēs esam uz īstā ceļa. Tā varētu teikt. Taču garīgais briedums nebūt nenāk vienā mirklī. Tikai tāpēc, ka mēs esam noskaitījuši kādu ticības apliecību vai atbildējuši ar jā uz dažiem jautājumiem. Garīgais briedums nozīmē tavas personības pakāpenisku transformāciju. Un tā notiek ļoti lēnām un pakāpeniski. Un iemesls tam ir ļoti vienkārši, Dievs vienkārši ir saudzīgs pret mums. Viņš nevis mūs lauž un iznīcina un rada no jauna, bet viņš liek mums augt, viņš liek mums izaugt laukā, pārspēt savu līdzinējo uztveri un domāšanu. Tāpēc Kristus mācība un Kristus gars tikai pakāpeniski izgaismo mūsu aizspriedumu un bieži vien tumsas pilnās sirdis. Jēzus vienmēr ir Nu, ja tādrīk sacīt, tālu mums priekšā. Un atkal ir labi to atcerēties, ka Kristus ir tālu priekšā savai baznīcai. Tiem cilvēkiem, kas labprāt valkā viņa vārdu. Viņš ir tālu priekšā savā izpratnē par lietām daudzos ētiskos un daudzos ļoti praktiskos jautājumos. Baznīca cauri gadsimtiem ir tikai vēl centusies apgūt to, ko Kristus pilnība nozīmē. Un reizēm tas viņai izdodas ļoti slikti.
Jo, redziet, ir daudz vieglāk pārveidot Kristu pēc sava tēla un līdzības, nekā patiešām pārveidot sevi pēc Kristus parauga. Vieglāk ir kristietību kaut kā tā skaidrot, ka mēs ienesam tajā veco, piezemēto, primitīvo izpratni par Dievu, par cilvēku attiecībām, nu to, kas ir tā organiski un dabiski saprotami. Vieglāk ir, piemēram, Jēzu padarīt par jaunu Mozu un centrā nolikt ētiku un baušus un morāli, tā ir kā kristietība, tas vien būtu, kā vienkārši kaut kādi baušļi. To ir vieglāk izdarīt, un tas cilvēkiem ir saprotams, nekā satvert evaņģēliju, kas nozīmē pilnīgi jaunu domāšanu par Dievu un par cilvēku dzīvi. Jo tas, ko Jēzus atnesa, vārda burtiskā nozīmē satriec un sagrauj daudzus mūsu dabiskos pieņēmumus, mūsu dabisko izpratni, mūsu dabiskās robežas. Tāpēc jau tiek sacīts Bībelē, ka Jēzus ir atnesis jaunu derību. Tā vecā derība, un es šeit nerunāju par Bībeles grāmatām, bet tieši tas vecais attiecību modelis, kur mēs veidojam attiecības ar Dievu uz bauslības pamata, tiek pastumts malā. Un tā vietā tiek likts akcents nevis uz ārēju baušļu pildīšanu, nevis uz ārējām morāls normām. Bet uz to, kas notiek tavā sirdī. Vai tu patiešām esi spējīgs būt atvērts iepratī tavam tuvākajam, vai tu patiešām mīli un spēji mīlēt. Un tā mēs visi esam mācekļi. Arī tad, ja esam apveltīti ar lieliem tituliem un amatiem. Un kādreiz ir skumji to vērot, ka pagājuši ir 2000 gadi, Un īstenībā varbūt pat apkārtējā sabiedrība ir daudz ko sapratusi no tā, par ko savā laikā Kristus cīnījās un runāja. Pasaule saprot, cilvēks ir cilvēks, vienalga kāds būtu viņa veidols un dzimums. Bet tie ir Jēzus mācekļi, kura turpina pie sevis purpināt un domāt, bet ko tur viņš runā ar sievieti? Jēzus mums mācīja vienu – redzēt katrā cilvēkā cilvēku. Un, lai cik tas būtu it kā vienkārši, tā dažkārt ir pati grūtākā lieta. Jo mums ir izdevīgi un mēs esam pieraduši vilkt dažādas robežas, kuras mums liekas neatceļamas, ļoti nepieciešamas. Kaut arī patiesībā tie ir mūsu veidotie pieņēmumi. Šajā ziņā Jēzus bija visnotaļ liels revolucionārs, daudz valdošo stereotipu sagrāvējs, jo viņš nebaidījās no tā, ko kāds padomās un ko kāds teiks. Viņš iekšēji zina, kas ir labs un paties, un viņš to dara. Viņš zina, kas ir un kas nav saskaņā ar tēva gribu. Jā, mūsdienās baznīca ir laimīgi nonākusi tik tālu, ka ļauj Jēzum sarunāties ar sievietēm. Proti atzīst, ka sievietes jau drīkst mācīties, tāpat kā mācās vīrieši, ka draudzē arī viņām būtu līdzīgas tiesības piedalīties visās norisēs kā visiem. Un tomēr pusgatavie Jēzus mācekļi, nu viņi jau nespēja tomēr pieņemt faktu, ka Jēzus jau māca tikai vieniem asli dēļ, lai cilvēks mainītos un tad pats liecinātu par Dieva evaņģēliju. Būt Jēzus māceklim nozīmē ņemt arī līdzdaļu pie tālākās mācīšanas uzdevuma. Jo tikai tas ir labs māceklis, kas dzirdēto ir sapratis un īsteno savā dzīvē. Un sapcītu tieši tā notiek ar šo sievieti pie akas. Mēs lasam viņa sarunājas ar Jēzu, un jau nākamajā brīdī mēs lasam, ka viņa dodas pie savas pilsētas ļaudīm un sludina tiem. Vai tikai šis nav Kristus? Un viņa sludināšanai ir labi augļi,
Jo mēs lasām, ka cilvēki sadzird un viņi dodas skatīties, nu, kas tad ir tas, kurš ir tā pārvērt šo sievieti un viņas dzīvi. Vai Jēzus mācekļi to spēja pieņemt? Varbūt arī tagad daudziem rodas jautājumi, kā tad tā? Un ko mēs ar to gribam pateikt? Un vai tas nav kaut kas dīvains? Nu, jā, atkal, nav jau drosmes pajautāt tieši, bet tur var sarunāties savā starpā un tenkot, nē, tas, kas tā māca, droši vien māca kādu maldu mācību, tur kaut kas nav labi. Jo mācekļiem nākas ļoti grūti aptvert to, kas ir visas jaunās derības vēsts. Izteikta vienā teikumā, Jēzus ir pasaules pestītājs. Un tie nav tikai skaisti vārdi. Sacīt, ka viņš ir visas pasaules pestītājs, tas nozīmē, ka viņš ir glābējs ikvienam cilvēkam. Un nevis vieniem vairāk un citiem mazāk, un vienus viņš atpestī tik tālu, ka nu kaut kā viņi nokļūs debesīs, bet citus viņš atpestī tā, ka dod viņiem skaidrību par Dieva valstības noslēpumiem un dod viņiem uzdevumu par to runāt. Nē. Jēzus tikai tad ir pasaules pestītājs, ja pilnīgi ikviens cilvēks var viņā saskatīt kādu, kas mūs katru uzlūko kā Dieva bērnu, absolūti līdzvērtīgu un līdztiesīgu piedalīties pie Dieva darba. Un par šo Dieva darbu tad runā tālāka epizode, kura Jāņa evaņģēlijam raksturīgā veidā norisinās vairākos plānos, vairākos līmeņos. Jo mēs lasam, tur pa starpam Jēzus mācekļi, piedāvā Jēzum ēdienu. Rabi, ēd. Bet Jēzus atsakās. Ko viņš ar to grib pateikt? Varbūt paēdis, varbūt kāds atnesis viņam paēst. Bet Jēzus saka, man ir ēdiens, ko jūs nepazīstat. No tā es pārtieku. Un tad mums mazliet jāpadomā, ne tik ļoti burtiski, kā varbūt pirmā brīdī šis teksts mūs provocē to tvert. Jo redziet, ēdiens ir, mēs varētu sacīt, cilvēka dzīvības pamats. Kā jau to norāda arī mūsu valodā vārds uzturs. Tas ir tas, kas tur uztur mūs pie dzīvības. Ēdiens ir tas, kas ļauj tev pastāvēt, ļauj tev būt, dod tev spēku. Un Jāņa evaņģēlijs saka, Jēzus mācekļiem, tiem pašiem, kas tur ar ļoti lielām grūtībām mēģina saprast, kas ir tas, kam viņi seko. Kas tad ir tas, kā mācekļi viņi ir, par ko viņiem patīk lepoties? Viņiem ir savs ēdiens. Ēdiens, kas ļoti labi uztura fizisko ķermeni, kas dod fizisku spēku, kas ļauj šajā pasaulē labi justies. Bet Jēzus šajā brīdī atsakās no tā un, kā jau teicu, sāk runāt par citu ēdienu, kas ir ļoti neparasts. Tas ir ēdiens, ko Jēzus sauc darīt debesu tēva gribu. Kā mums to saprast? Nu, redziet, tas galvenais iemesls, kādēļ mācekļiem ir tik ļoti grūti iemācīties to, kas un kāds Jēzus ir. Saistās ar to, cik radikāli atšķirīga ir tā pasaule, tas attiecību modelis, ko Kristus ir nācis iedibināt salīdzinājumā ar mūsu ierasto dzīves modeli. Tā nav tāda neliela pārmaiņa. Nu, dzīvosim tāpat kā līdz šim, nu, tikai dažas lietiņas pamainīsim, nu, kaut kā mazliet savādāk. Nē. Runa ir par pilnīgi citu pasauli. Par pilnīgi, pilnīgi citu pasauli. Pilnīgi citiem pamatiem, uz kuriem tu vispār veido savu dzīvi un savas attiecības ar cilvēkiem.
Tas nav kosmētiskais remonts, tas nozīmē nojaukt māju un celt citu. Un redziet, tieši tāpēc pirmajā brīdī ir ārkārtīgi bailīgi pamest savu līdšanējo drošo pamatu, to uzturu, kas uztur mūsu līdšanējo domāšanu un līdšanējo attiecību veidu. Lai tagad kaut vai vienkārši izmēģinātu vai ļautos tam, ko Kristus iemieso un rāda. Jo mums nebūtu nav skaidrs, kā kaut kas tāds vispār var darboties. Atgriežoties mazliet atpakaļ pie šīs sievietes. Nu, par mācekļiem mēs varētu sacīt tā. Viņi ir dzirdējuši, kā daudzreiz Jēzus ir sludinājis, ka Dieva priekšā visi cilvēki ir viņa bērni. Tas izklausās ļoti labi. Jebkurš normāls cilvēks mūsdienu pasaulē tam varētu piekrist. Mēs visi esam līdzvērtīgi Dieva priekšā. Mums visus Dievs mīl, mums visiem ir vienāda pieeja, bet tas jau nenozīmē. Ka mums tagad ir jāceļ mūsu tradicionālās lomas. Kā tad tā? Jā, mēs, protams, atzīstam, ka sieviete ir līdzvērtīga, bet tas jau nenozīmē, ka viņa var darīt visu, ko daram, piemēram, mēs vīrieši. Jo viņa taču ir sieviete. Redziet, mēs runājam par mīlestību, mēs piekrītam visādiem skaļiem principiem, bet tad, kad ir reāli jādara, tad mēs nobīstamies. Varbūt viss sabruks. Droši vien tas ir beigu sākums. Un tāpēc nē. Mēs atceramies, ka mēs jau pārtiekam mūsu uztura tās vecās, tās labi zināmās, tās tradicionālās lietas. Tās ierastās robežas. Tur mēs jūtamies drošībā. Un tāpēc Jēzus dziļi simboliski atraida šo ēdienu, kas ļauj visam notikt pa vecam. Un Jēzus norāda, ka tas jaunais mūsos, tas jaunais cilvēks, īstenais Dieva līdzības nesējs, viņš pārtiek un veidojas ne jau no tā, ka mēs atkārtojam vārdus, pat arī ne no tā, ka mēs kaut kādām klišajām formāli piekrītam. Bet tas jaunais cilvēks mūsos veidojas tad, kad mēs Dievu pazīstam un, kas ir vēl svarīgāk, mēs vismaz mēģinam Dieva gribu īstenot. Nevis savus aizspriedumus, bet to Dieva gribu, kas atklājas Kristu. Jēzus saka, ja jūs gribat dzīvot Dieva dzīvi, tad es jums atklāšu, kas ir ēdiens, kas jūs uztur. Dariet Dieva darbus. Evaņģēlijs ir jāpamēģina, evaņģēlijs ir jādzīvo. Tikai tad tu vari tā pa īstam saprast vispār, kas tas ir. Kā tas darbojas? Un tad tu vari tam ticēt, šī vārda dziļākajā nozīmē. Tikai pieredze, ka patiešām lietas var darīt savādāk un dzīve nesagrūst, bet gluži otrādi, iegūst svētību. Tā ir vienīgā, kas tā līdz galam apliecina evaņģēlija patiesumu un piešķir drošu pamatu zem mūsu kājām. Jo citādi vēlreiz sacīšu, pastāv risks gadiem ilgi runāt pareizus vārdus un domāt, ka tas, ka es mācos Kristus skolā, nozīmē, ka es jau visu saprotu. Es praktizēju neiecietīgu, šaurprātīgu veco domāšanu, bet tāpēc, ka es saucu sevi par mācekli, man liekas, ka viss ir kārtībā. Jēzus piedāvā citu ēdienu. Viņš piedāvā ēst to ēdienu, kas ir viņš pats, viņa dzīvais piemērs. Tikai tas baro to jauno cilvēku, citādo domāšanu un dzīves veidu.
Dieva valstība ir ļoti reāla lieta, bet tā prasa lēcienu. Tā prasa pārstrukturēt savu domāšanu, mainīt savu pieeju. Tā prasa mācīties uzticēties cilvēkiem, nevis no viņiem baidīties. Tā māca prasīt atbildību no cilvēkiem, bet vienlaikus mīlēt viņus, uzskatīt viņus par sev ne tikai līdzvērtīgiem, bet arī līdztiesīgiem. Tā māca veidot sabiedrību, kurā mēs patiešām visi esam iesaistīti. Ik viens ir atbildīgs un ik viens ir aicināts. Un nevis mēs mēģinām citu vietā domāt un citu vietā lietas sakārtot, kā tajā vecajā domāšanā. Un tas tiešām nav viegli. Patiešām tas nav viegli aptvert, kā tas viss darbojas, kādi tad ir Dieva valstības principi un pamati. Bet, ja es saku, nav citas iespējas, tikai tādā veidā pasauli var piedzīvot kādu pārveidošanos un atjaunot, un mūsu dzīves var tikt izglābtas, ja mēs mēģinam to īstenot. Un tāpēc vēlreiz, mēs esam Kristus mācekļi. Es pieņemu, ka daudz no mums mēs sevi tā saucam. Tas nozīmē, ka mēs esam aicināti šajā pasaulē pārliecināties, ka tas ceļš, ko Kristus mums rāda, patiešām darbojas. Bet tas ceļš, ko viņš mums rāda, ir ļoti atšķirīgs. Kristieši nav moralizētāji. Pareizāk sakot, ja viņi ir, tad to viņi dara tāpēc, ka viņi to grib darīt, nevis tāpēc, ka viņi īsteno Kristus aicinājumu. Mēs neesam moralizētāji. Mēs neesam arī kaut kādas ideoloģijas pārstāvji. Tas nenozīmē arī, ka mēs mēģinām pasauli izglābt ar visādiem noteikumiem, tagad citu cilvēku vietā mācoties domāt un pieņemt pareizus lēmumus. Bet kā tad jūs jautāsiet, nu kā tad, ko tad tas nozīmē? Man jums jāsaka, mācīsimies patiešām to no Kristus. Pamanīsim, kā tad viņš dara, kā viņš pret cilvēkiem attiecās. Un neviens nevar viņam pārmest, ka viņa klātbūtnē cilvēki būtu kļuvuši bezatbildīgi, ka viņi vairs negribētu mainīt savas dzīves, ka viņi negribētu dzīvot tā, kā Dievs to ir paredzējis. Absolūti noteikti nē. Bet Jēzus to panāk ar to, ka viņš katrā cilvēkā saskata atbildēt spējīgu, domāt, spējīgu, līdzdarboties spējīgu cilvēku. Viņš tik konsekventi tic cilvēka iespējai uzņemties atbildību par savu dzīvi, ka tam otram cilvēkam nekas cits neatliek, kā vienā brīdī sākt arī to darīt. Un piedzīvot, ka tas nes svētīgus augļus. Būt Jēzus māceklim nozīmē šo lietu darīt, mācīties. Nevis ignorēt, nevis nosodīt, nevis pateikt kaut ko, lai es labi izklausītos un tad likties mierā, bet patiešām domāt, kā tad pasaule var mainīties. Kāda būtu šī pasaule, ja mēs tiešām rīkotos tā, kā rīkojās Jēzus? Ja Jēzus saka, ka viņa ēdiens ir darīt tēva darbus, tad varētu teikt, mūsu ēdiens ir darīt Kristus darbus. Caur šo ēdienu aug Dieva valstības sēkla cilvēkā. Un tur patiešām sāk pierādīties, ka tie nav tikai vārdi, kas saka, ka vairs nav ne jūde, ne grieķa, ne verga, ne brīvā, ne vīrieša, ne sievietes, bet mēs visi esam viens Kristū. Dievs rada šo pasauli no jauna. Caur cilvēka izvēli, caur atsaukšanos Dieva aicinājumam, caur to, ka viņš pamodina mūsos. Vienu nobriedušu cilvēku. Un mums ir iespēja piedalīties pie tā. Nevis līdz mūža galam gaidīt, ka kāds mums mūsu vietā gribēs labu un piespiedīs mūs darīt labu, bet darīt to no sirds,
Jo mēs esam atbildīgi, līdzatbildīgi pie Dieva darbiem, pie savas dzīves, pie šīs pasaules. Mums ir iespēja piedalīties. Tikai neiedomāsimies, ka mēs esam gatavi. Mēs esam tikai vēl ceļā. Un patiesībā, ja tā padomā, tas ir lieliski. Amen.